Labrīt, labdien, labvakar. Lai kur jūs arī būtu un ko jūs tagad arī darīt, esat sveicināti atpakaļ podcastā Viesistaba. Ar jums pie mikrofona neviens cits kā Rauls Gaupšteins un tehniskais cilvēks Deivids, kurš vienmēr atbild par skaņu, video un visu ko citu, kas ir par un ap tehniskām lietām. Paldies tev, Deivid. Šodien mēs esam ieradušies ļoti kreatīvā vidē, kādā jaunā viesistabā, ja mēs to tā varam nosaukt, pie kādu ļoti kreatīvu cilvēku, ļoti košu cilvēku. Ko es varētu par to cilvēku pateikt? Es gribētu, lai viņš pats sevi iepazīstina, bet tādi trīs vārdi, kas man jāpasaka. Tad, kad es dzirdu reklāma, kreativitāte, brandbuki, kaut kādas strateģiskas lietas par un ap to, kā kādam produktam ienāk tirgu un interesanti sev pasniegt, tad es pirmo reizi noteikti iedomāšos par šo cilvēku. Un, tas ir neviens cits kā Gāts Rozenfelds. Čau, Gāti! Čau, sveicināts! Kā tu jūties? Sveicināts viesistabā. Sveicināts viesistabā, tavā viesistabā. Jā. Jūtos labi, bišķīt neierastā amplua. Nesu saskāries ar šādu veidu podcastiem, bet būs prieks ar tiem parunāt, apspriest kaut kādas aktuālās lietas un pastāstīt nedaudz aizkadrus, kā saka. Paldies, ka tu piekriti. Tu jau teici, ka tu ļoti daudziem atsaki. Tu tikai strādā ar studentiem, jo viņiem ir jāpalīdz, bet paldies, ka tu mums piekriti. Jā, nu, man tā vīzija ir tāda, ka jāpalīdz ir jauniešiem, studentiem, kas mācās komunikāciju, mācās reklāmu, mārketingu, ka tā ir tāda mūsu nākotne. Un, ja ir iespēja man palīdzēt un ir laiks, es noteikti vēlos atbalstīt viņus viņu pirmsākumos, jo zinot to procesu, kādam es esmu gājis cauri, tad jebkura veida atbalsts no jebkādiem cilvēkiem, tas ir tikai patīkami un ņēmā veram. Mm-hmm. Precīzi piekrīt tev. Tāpēc, jā, uzreiz ķeroties vērsim pie ragiem. Tu esi tāds, manā skatījumā, tāds reklāmas, tāds guru, reklāmas tēvs, lielais tāds, kurš tur savā rokā. Vismaz man ir tāds skatījums. Atceros, ka es pirmo reizi, es nevaru teikt, ka dzirdēju par tevi, bet es biju saistīts ar žurnālu IR. Tas bija gadus 13, 14 atpakaļ. Tad tu biji Alfa Baltika. Un es atceros, ka mums bija kaut kāda sadarbība žurnālam IR, man tā šķiet ar Alfa Baltika. Es nezinu, kāpēc es gāju pie tevis uz stabilu. Man likās liels notikums, es to tā satikšu to cilvēku, kas ir ar reklāmu tik ļoti saistīts. Kaut kas tam līdzīgs bija, vai ne? Jā, jo tā pieredze man ir kāda 17 gadi mārketingā, reklāmā, komunikācijā, kā nu, ko mēs dēvējam. Katrā ziņā mēs radam, veidojam komunikāciju, iepakojumu, lai produkts sasniedz, mērķa auditorijas sasniedz, gala patērētāju. Iespējams, mēs esam tikušies kādā brīdī šī garajā dzīves posmā, ko mēs esam visi nodzīvojuši, katrs ar savu pieredzi. Un jā, esmu Latvijā strādājis un arī ārzemēs daudz dažādās aģentūrās. Un, kā zināms, daudz dažādām aģentūrām ir sava veida pieeja vai filosofija, kā nu ko katrs redz, un kaut kādas dzīves arī vērtības, līdz ar ko noteikti mēs esam tikušies un noteikti kādā komunikācijas jautājumā. Precīzi, tieši tā. Un redz, kā paiet 11 gadi, un mēs sežam pie viena galda, un viss kārtībā. Uzreiz jautājums, kāpēc reklāma? Kāpēc tieši šī vide? Kas tev viņā tik ļoti patīk, uzrunā? Kāpēc šeit? Man šeit, man negribētos teikt reklāma, drīzāk komunikācija vai komunikācijas veids, kādā veidā mēs vēlamies pasniegt vai kādā veidā mēs vēlamies izstāstīt stāstu, jo mēs visi esam stāstnieki, kas rada stāstus un pievienoto vērtību. Kā teikt, uzņēmējiem ir savs tone of voice, brand books, guideline un vadlīnijas, pēc kā viss tas tiek vadīts, būvēts un taisīts. Un kāpēc reklāma, mārketings vai komunikācija, tad man gribētos teikt, ka šis lauks ir ļoti plašs, jo tu neesi ieciklējies kaut ko vienu. Tev nav viena niša. Vienā brīdī tu zini daudz par naftu, tev jāzina, otrā brīdī tev jāzina par tehnoloģijām daudz, trešajā brīdī tev jāzina, kā tad maize cepās. Nākamajā brīdī tu saproti, kā no zirņiem var uztaisīt vegāno, piemēram, tuncijā. Un līdz ar ko arvien vairāk strādājot komunikācijā, tu iepazīsti daudz dažādu
teiksim, biznesa modeļus, produktus, īpašības, vērtības, saskaroties arī ar cilvēkiem, saprotot uzņēmuma vērtības, kuras ir. Un ejot veikalā iekšā, es redzot produktu, es aiz viņiem redzu cilvēku, jo es redzu tos marketinga cilvēkus, kas aiz viņiem ir veidojuši šo komunikāciju, dizaineri strādājuši pie iepakojuma, un bieži vien mēģinu sasaukt kopā, vai tas sasaucās, vai turās kopā, un tam līdzīgi, tad man liekas, ja tā īsi atbildēt, kāpēc šis, jo šis ir ļoti daudzveidīgs, disciplinārs un multikulturāls sporta veids, kuru iespējams noskriet vai nu sprintā, vai nu garā maratonā, tad mēs esam izvēlējušies viņu skriet sprinta veidā maratonā. Ļoti labi atbilst sprinta veidā maratonā. Tu par rutīnu noteikti nevar sūdzēties. Par rutīnu nē, jo katru dienu ir savi izaicinājumi, savas lietas, kas jārisina, jārada, jādomā, jāmeklē pareizie insaiti, par ko tad ir šis stāstījums vai kādā veidā mēs vēlamies pielietot vienu vai otru mehāniku, kādā veidā mēs sasniegsim, kādu mediju miksu mēs izmantosim, kas tur tiks attainots, jo bieži vien mēs saprotam, ka tā tehnoloģija iet uz priekšu un zinām, kad ir ATL, BTL, TTL, ja? Kad tās robežas jau ir zudušas. Šobrīd ir ļoti grūti saprast, kur tad ir PR's, kur beidzās PR's, kur sākās klasiskais ATL's, kur sākās BTL's, jo arī tādā digitālajā vidē ir viss vienkopis, tāda liela simbioze un sinerģija, kas ir pareizā veidā pasniegt, lai sasniegtu zināmus biznesa mērķus, ja, arī piemēram, lai mēs arī uzrunātu mūsu konkrētu auditoriju, lai aizklāvētos līdz auditorijas sirdī, mums ir jāuztais mājasdarbs. Jā. Tad runājot par tām tehnoloģijām, tad galvenais mārketinga uzdevums pēdējos trijos gados ir kā saslēgt offline ar online, un vienvirziena sarunas veids no uzņēmumiem ir pārtapis jau sen komunikācijā, kas ir divējāda komunikācija. Tātad patērētājs, kas sociālajā tīklā komunicē runā, viņam uzņēmums atbild, līdz ar to tā vairs nav vienvirziena saruna, bet tā ir ļoti laba dialogs ar konkrēto cilvēku, ar konkrēto uzņēmumu, ar konkrēto produktu, līdz ar ko stāsts ir tāds. Mm-hmm, ļoti interesanti, jā. Jā, mūsdienas, kā vispār viss notiek, un kā, cik tie pareizi teica, tur vairs nav tās robežas, viss jau ir saplūts kopā, vairs nav tā, ka es tikai tas un šitas. Runāju par internacionālām pieredzēm, tev tāds arī ir. Mēs pieslēgtām kamerām nedaudz par to parunājām, arī par to pašu Ameriku un vispārējo. Ko tu vairāk var par to pakomentēt? Tieši tu domā ceļošanas ziņā? Internacionāla reklāma, internacionāls mārketings, komunikācija, jo tu jau neesi tikai Latvijas tirgu, tu esi visur kur. Runājot par tādu globālu vaibu, tad ir skaidrs, ka diezgan intensīvi un ļoti ātri viss attīstās un ieviešās jaunas tehnoloģijas, jaunas aplikācijas parādās un viņas tikpat ātri arī pazūd. Vai vienu brīdi Clubhouse ir super populārs, otru brīdi varbūt tās viņš vairs nav tik super populārs, iespējams viņš ir pārvērtēts, iespējams viņam ir jāatrod niša, kurā veidā tiek viņu arī izmantots. Jā, jā man gan pieredze ir vairāk gan austrumbloku valstīs, Krievijā, Gruzijā, Ukrainā, Baltkrievijā, tāpatās arī Baltijā. Mēs esam strādājuši gan Baltijas līmenī, gan arī dzen izdevies arī braukt un satikt pieredzes apmaiņā savus ārzemju kolēģus, kas strādā ārzemju aģentūrās tādās kā Wieden Kennedy, Droga 5 vai RGA vai tanī pašā Goodby Silverstein & Partner vai 729 Sunny Amsterdam, jā, kas strādā ar Jay-Z, viņi strādā ar Nike, viņi strādā ar tādiem globāliem zīmoliem un tās iespējas viņiem ir lielākas un tie laika plāni, budžeti vai plānošanas vai preprodukšana un izstrādes ir krietni liela apjomīgākas un redzamākas. Tā kā tā, bet runājot par to globālo pieredzi, tad runā ir par to, ka tā ideja ir iespējams radīt jebkur. Lokācijai nav nozīmes. Jā. Mēs nesen piedalījāmies savā laikā vienā tenderī, un mēs izstrādājām ļoti unikālu ideju, bet tā ideja tā kā Latvijas mērogā nenoticēja, bet pēc mēneša šāda paša ideja tika realizēta Singapūrā, un to realizēja Coca-Cola, un tas mums bija liels gods, kad līdzīgu ideju, kādu mēs bijām iecerējuši, realizēja Droga 5 aģentūra, un
tas ir tiešām forši un tā pieredze ir jāsmeļās. Un gan tā multikulturālā vide palīdz attīstīties, gan palīdz attīstīties satiktie cilvēki un pieredzes apmaiņā viss, kas arī notiek. Mm-hmm. Sapcīt, kas notiek ar Clubhouse tagad? Man tā grūti pateikt. Es, tā kā, jo viņi baigi izšāva vienā brīdī. Bija, wow, gada sākumā mēs pat runājām, ko mēs varētu darīt savu podcastu Clubhouse. Varbūt kaut ko uztaisīt, kaut slēgto istabu ar invitationiem un tā tālāk. Nu, respektīvi, tas būtu arī savu veidu mārketings, bet tagad diezgan liels klusums ir. Man šķiet sākotnēji, tas bija ļoti labs instruments digitālais, kādā veidā uzrunāt vai paklausīties Setu Godinu, piemēram, vai paklausīties kādu citu mārketinga vai tev interesējošu personāžu vai politiķi vai žurnālistu vai mūziķi, jo tu nekad nevarēsi varbūt viņam pieiet klāt aprunāties, bet Clubhouse'ā tu varēsi dabūt to tuvību. Tā digitālā vide, kā teikt, ir viena klikšķa attālumā, līdz ar ko tas Clubhouse sākumā dabūja to haipu. Ja mēs tā varam teikt, to satuvināšanu, to tiešsaisti, to, ka to nevar ierakstīt, ka tā saruna paliek tur un tās interesantās sarunas tur ir, bet cilvēki ātri aprod, ātri pierod lietām un diezgan bieži arī nespēja novērtēt varbūt tās lietas. Tad es domāju, man tā prognoze ir Clubhouse, ka viņš paliks, bet viņš paliks kaut kādā veidā nišā, kas izmantos kā papildus elementu komunikācijā, nezinu, kā sabiedriskās attiecībās, publiskās apspriešanās vai projektu apspriešanās vai jaunā kaut kāda cita. Līdz ar to tas būs vairāk nišīgi, es uzskatu. Mm. Tā būs laba platforma, kur būtu, bet tas vairs nebūs tāds, kā viņi izšāls gadu sākumā, vai nu, ne? Tas tāds rēķini. Baigi. To, ka digitālā vidē cilvēkam piedāvā ļoti daudz ekosistēmas un ir jautājums, kurā tu vēlies pats būt. Tā patās arī, piemēram, RSS feedi vai Twitter vai Facebook vai Pinterest vai YouTubes vai kā tu pats piesakies seko tam, kam tev tas interesē, kādas tēmas un tā informācijas plūsma ir nežēlīgi liela, līdz ar ko cilvēks tā no tāda cilvēciskā viedokļa viņš nespēja apģenerēt vai apjaust šo visu kopējo informācijas plūsmu, tad viņam viņa ir jāreducē, jāizvēlās informāciju, ko viņš vēlās sanī brīdī saņemt vai kas ir viņam nepieciešams zināt. Galvenais, kas ir jāsaprot, kurā vietā, ko tu vari darīt un kā to tu vari pielietot. Tad mēs atgriežamies uz sākumu, kad ir svarīgi saslēgt to online ar offline un aģentūra uzdevumi ir pareizo platformu, ekosistēmu ieviešana vai izmantošana savā komunikācijā. Lai tu nepazūtējos trakajos informācijas džungļos. Tieši lai tev tā. Kāds arī pamana un ierauga un jā, sāk izmantot vai nopērt to produktu un tā tālāk. Kā tu pats nepazūdi šajos te trakajos džungļos? Tu esi ļoti tāds erudīts cilvēks, tu esi šajā visā informācijā iekšā 24/7. Tev, man liekas, vispār smadzenes, tā kā nekad nepārstāj domāt, man liekas, vislaik kreativitāte, vislaik jādomā par produktiem, par kā izdarīt šito, kā izdarīt to, plus vēl apkārt tik daudz informācijas, krustām šķērsām nāk iekšā visās platformās, un tu esi aktīvs sociālos tīklos. Kā tu sevi nepazaudē tajā visā? Kā tu noturies pie tā, ka tev ir projekti? Tev vēl pie tam vēlāk arī parunāsim par taviem ierakstiem sociālo tīklu, jo tev ir ļoti dziļi teksti un gari teksti. Tu nekad neieliksi tā vienkārši, hei, reku man bildi no kaut kādas sērfošanas, bet tev vienmēr ir apakšā doma. Es ticu, ka ļoti daudz arī cilvēku noteikti neizlas to nemaz, jo ierauga to romānu sacerēto, ko tu sarakstīsi. Bet man piemēram patīk, man uzrunā. Bet jā, kā tu sev nepazaudē tajos džungļos trakajos informācijas? Man ir tā, ka es esmu atlasījis informāciju, ko es vēlos saņemt, un man ir ļoti atlasīta informācija, kādā veidā es viņu arī saņemu, kam es sekoju līdzi, kas man interesē. Es viņu diferencēju. Facebookā, teiksim, man ir viena informācijas plūsma, kam es sekoju līdzi. Instagramā man ir cita informācijas plūsma. Un YouTubeā man ir kardināli, piemēram, cita. Tad vienā es vairāk izglītojos, vienā vairāk izklaidējos, viens ir vairāk radošais. Runājot par radošumu, es esmu cilvēks, kas raksta jā, bet es vizualizēju ļoti spēcīgi. Ja agrāk, piemēram, cilvēks blociņā pierakst ideju un pēc tam šķirstot es atceros un viņu pielietoju, tad manā gadījumā mana vizualizācija ir fotobilde. Piemēram, ja mēs apskatītos manā telefonā, man ir ļoti, man liekas, pēdējais skatījos bija 300,000 bildes. Okay. Safotografētas, un es vizualizēju ar fotobildes palīdzību atceros informāciju, kas man ir nepieciešama. Mm-hmm. Naktīs es klausos audiogrāmatas,
Un man ļoti interesē tādas arī zinātniskas lietas. Un pēdējais gads man ir tādā vēstures ieskatā vairāk, lai saprastu kaut kādas vēstures lietas. Un tā informācijas plūsma ir svarīga tiem, ka tu saki, ok, viņš neizlasa visu rakstu, bet viņš izlasa kaut vai daļu, kaut kas viņam paliek atmiņā, aizķerās. Tas jau ir labi, un cilvēks grib vairāk palasīt, viņi noteikti palasīs vairāk. Un ja mēs zinām, ka internets ir 95% šārē ziņas un 50% rada kaut ziņas. Kaut kas unikāls, jā. Tad man gribētos būt starp tiem, kas rada ziņas, nevis šārē ziņas. Tāpēc man liekas, ir svarīgi mēģināt atrast savu to kaut kādu virzību, lietu vai sajūtu, kādā veidā tu mēģini stāstīt, kādā veidā tu saredzi pasauli, kādā veidā tu fotogrāfē liec Instagramā bildes, kas ir būtiski tev. Un līdz ar to tie cilvēki tev seko un tu dalies. Un man Instagramā ir ierakstīts, es dalos ar visu, kas aizkustina manu sirdi. Un man vēl gribētos teikt, ka man ir tikai vārdi, lai es aizsniegtu jūsu sirdis. Tas arī viss. Šis bija ļoti labi, jā. Kas tu gribēji būt, kad tu biji maziņš? Tas gan bija smieklīgi. Manā laikā viss gribēja būt par tanī laikā par mīļičiem, tad nebija policija, okay. Un gribēja būt par kosmonautiem. Tāda klasika, ne? Jā, bet... Bet mazais gads negribēja būt neviens no otrs. Jā, dīvaini. Man bandārs izlaiduma bildē ir ierakstīts, es gribēju būt par Ikarusa šoferi. Oh, okay. Es nezinu, kāpēc tā, bet tas, man liekas, ir riktīgi smieklīgi, kāpēc Ikarusa šoferis. Ja man liekas, viņš laikam iedvesmoja. Vīrietis vada lielu mašīnu, jā, un pārvadā cilvēkus. Viņš dara kaut kādu pienācīgu darbu. Un man liekas, tā empātija mūsu laikmetā ir ļoti maza. Un es esmu diezgan empātisks cilvēks. Iejot veikalā, redzot pārdevēju, es mēģinu izanalizēt un profilēt viņu. Viņš ir mācījies droši vien ekonomikas augstskolā, gribējis uzsākt savu biznesu. Mācoties, viņš izdomāja, es te pagaidām pastrādāšu, un tas pagaidām ir ievilcies 5-10 gadi. Un man tas tā liekas, ka man tā kā dažbrīd grūtā teikt žēl, bet tad es mēģinu izvērtēt šo te procesu, kādā veidā cilvēks ir, un man gribas visiem palīdzēt, mēģināt atrast laiku visiem, tā kā arī par tiem studentiem runāju, kas palīdz kaut kādus kursu darbus rakstīt, bakalaurs vai konsultēt, vai arī vienkārši cilvēki grib aprunāties ar mani, vai aizbraukt uz skolu, novadīt lekciju, aprunāties par mūsu laikmetu tehnoloģijām un tādām lietām, tad mazais gads savā laikā gribēja būt par šādu te, bet es nezinu, kāpēc, jo man tētis ir inženieris īstenībā, un man mamma ir veido optiskos kabeļus taisa, no kvarts, un viņi veido priekš NASA projektus, priekš lielākā radioteleskopa pasaulē, viņi taisa 18 km garu kompjūteru vadu, tad viņi Izraels armijai taisa ļoti daudz visādas komponentes, un tas uzņēmums ir ļoti tehnoloģiski attīstīts, wow, Latvijā, un viņiem ir 100% eksports, un viņi ir pēc profesijas ķīmiķis, un es gribētu ļoti pateikt paldies mammai un savam jau no aizgājušajam tētim par to, ka viņi ielika kaut kādu empātiju, godīgumu un dzīves vēlmi pašrealizēties šinī pasaulē, jo man doma ir tāda, kad cilvēki uzdod jautājumu, kas ir tas, kas tevi dara laimīgu, vai kas ir tā laime citam marmora mājas, citam pēdējās klases mašīna, bet es domāju, ka tu vari sēdēt savā marmora mājā, būt tikpat tukšs un nemājīgs un izsmelts, dzīves skrienošs, jā, vai tad savā superdārgajā mašīnā apstājoties Andrejas salā, skatoties saulrietu, vienalga tu nedabū to laimes sajūtu, tu man šķiet tā laimes definīcija ir, ka cilvēkam videi vai sistēmai vai valstī jāļauj pašrealizēties. Un tā laime ir cilvēka pašrealizācija. Vai viņš ir mākslinieks, vai viņš ir programmētājs, vai viņš ir rakstnieks, vai viņš ir
kultūras cilvēks, režisors, jo šobrīd šī neprastajā laikā mēs saprotam, ka tomēr bez tās kultūras mākslas nekādīgi mēs nevaram. Beidzot, mēs gribam aiziet uz to teātri un beidzot, mēs gribam to pūlī pagrūstīties koncerta laikā. Un, man liekas, tas ir skaisti, ka cilvēks grib būt dzīves un pašrealizēties un laime ir pašrealizācijā. Ļoti labi atbildēji. Man patīk šis bija foršs. Jā, šeit man nāk atmiņā tas, ko teica Anna Krūze vienā no mūsu epizodēm šautojas Annai, kad viņa teica vairāk par to sajūtu, kā es jutīšos tajā krēslā sēžot. Zelta krēslā tu var sēdēt, bet justies sūdīgs atvainojos, bet tu var sēdēt vienkāršā krēslā un būt laimīgs. Un te ir tā runa jā, par to, ko teica marmora flīzēm, pēdējo S-klases Mercedes piemēram, jā. Tu var sēdēt skaistā mašīnā, bet būt iekšēji tukšs un ne laimīgs iekšēji, ka tu neesi pašrealizējies, precīzi to arī pateici. Nu, es domāju, ka cilvēki bišķīti ir pazaudējuši sevi mūsu laikmetā, tādā visā digitalizācijā, tādā plūsmā viņi ir pazaudējuši, varbūt tās nedaudz savu es no sērijas, kad tu vēlies sasniegt kaut ko, tu izvirzi mērķis, jā. Manā uztverē mērķi ir tikai kaut kādi atskaites punkti Precīzi. Vai noietais etaps, un tev ir droši vien svarīgs droši vien ceļš, kādā veidā tu esi līdz tam mērķim ticis, tātad tu esi ieguvis pieredzi, tu esi ieguvis kaut kādu pašizglītošanos, tev ir iespēja satikt tik daudz talantīgu, skaistu cilvēku apkārt un zinošu un gudru, un tās lietas, tās mazās mantiskās lietas, tie ir varbūt tās tādi atskaites punkti. Nu, es nezinu, nesen skatījos dokumentālo kino minimālisti, man liekas, ļoti labi pieeja dzīvei, ka tu vairāk mēģini pašrealizēties tiešām, un ka tev tā mantiskā pasaule varbūt tās tik ļoti nesaist. Viņi ir sekundāri, tieši tā. Tieši tā, jā. Viņi ir ļoti sekundāri, un tagad tu pieminēji par to kultūru un par to, ka vajadzētu valstī ļaut pašrealizēties cilvēkiem, Tas būtu baigi forši, ja mēs varētu darīt to, ko mēs gribam darīt un no tā pārtikt, bet tagad jau, tas jau nav tikai tagad, jau kādu laiku atpakaļ bija, kas tu gribi būt, un tu sāc domāt pēc amata, kurā tu varēsi nopelnīt, lai tu varētu iztikt un lai tev būtu daudz naudas un tā tālāk. Tu vairs pat nedomā, kas ir tas, kas tev patīk un kas tev īstenībā tiešām kaut kur kodolā saista. Tu ej darīt to, kas varētu būt ok, bet man liekas otra puse ir tas, ka būs tu būs pārticis no sērijas, tu varēsi izdzīvot, jo Vai baigi daudz raujās būt par rakstniekiem? Noteikti, ka īpaši nē. Tāpēc, ka zini, ka ar to ir kā ir, diezgan trikī. Tas paši labi man prieks redzēja, ka ļoti daudz apkārt ir tomēr mākslinieki saradušies, kuri seko līdzi savai sirdsbalsī un iet un dara. Un tic, ka kaut kādā brīdī viņi arī varēs nopelnīt un viss būs kārtībā un liek ārā to savu iekšējo. Nu, cerams, ka tas ir dzīves laikā gribētos piebilst, vai ne? Dzīves laikā, precīzi. Tā māksla, man liekas, un tā unikalitāte slēpjās tanī, kādā veidā tu radi to mākslu. Pieņemsim, mums ir daudzi projekti, pie kā mēs strādājam, un projekti ir savā ziņā, kad mēs izdomājam mehāniku, kā dizains top, nepiedaloties dizainerim, piemēram. Jā. Jā. Piemēram, mēs taisījām Digital Freedom festivālam brandingu visu sākumā lielajiem konferencē, tad mēs izdomājām, kad mēs paņemsim vienu sekundu ar 24 kadriem video kaseti veco un sekundu ar tie 24 kadri, tas saucamais white noise, tas kas šņāc. Mēs nokrāsojām balti melnās strīpiņas, kas ir distortion, zelta un zaļās krāsās un veidojās tādas tekstūras. Mēs dabūjām 24 unikālus dabas radītus paternus, kurus mēs izmantojam 24 dažādos plakātos. Tāpat tās mēs strādājām pie viena makrī mūziķa albuma vizuālās iepakojuma. Tad viņa gadījumā mēs viņa mūziku liekot, izmantojot vienu tehnoloģiju, kad sirds puksti sitās un mainās siltums un augstums un mainās krāsu palete. Un top krāsu tādas kā tekstūras, krāsu gammas dažādas un šādā veidā veidojās dizains, kas ir arī dabas vai random vadīts vai vadīts tā. Un ļoti pasaulē ir populāri dažādi mākslinieki, kas piemēram paņem
big data, kaut kādas cipars un pārliek vizuālajos materiālos, krāsa paternos, pikseļos vai arī dzen kaut kādās dažāda veida vizuālos objektos. Un es atceros vienu labu projektu, kas bija Arktiskais okeāns, kā viņš viļņojās. Tātad viļņi bija pārlikti ciparos, un viņi radīja mūziku decibelos, kas bija tāds industriālais noise, un tā tu varēs atdzirdēt arktisko okeānu, kā viņš savādākā veidā runā ar tevīm. Man liekas, tā māksla šobrīd ir kombinācija starp to tehnoloģiju, pielietojumu, kādā veidā mēs to mākslu varam atainot lietas, ko mēs neredzam, ciparus, skaitļus, temperatūras izmaiņas, vēju, skaņu, trokšņus, viss, kas ir mainīgais, ko var ielikt kaut kāda veida iepakojumā vai vizuālā runā, kas veido savu veidu instalāciju. Un tas, man liekas, ir tas skaistākais, kas var būt. Kas ir tas, kas tev savā darbā patīk vislabāk, visvairāk? Ko tu izbaudi? Viena lieta vai viena sajūta, viens notikums, viens etaps, viens kaut kas, viens. Kas tev tiešām visvairāk patīk? Tā sajūta, kad tu strādā pie projektiem, viņa ir ļoti mainīga. Tātad sākumā ir kāds darba uzdevums, tad tiek izstrādāta stratēģija, tiek izstrādāta ideja, kādā veidā tas tiek realizēts, un tad noteikti tā realizācija. Un tas viss ir tādā lielā uztraukumā, ka tu nespēji identificēt, kura no kompetentēm ir vissvarīgākā un reālākā, vai tā kā, kas tev patīk vislabāk. Bet es domāju, man ļoti patīk pats production process, tas radīšanas process, un bieži vien mēs radot kaut ko, mēģinam prognozēt, kāda tā kvalitāte būs, kāds gala materiāls, bet tas viennozīmīgi nav nekad īsti līdz galam prognozējams, bet mēs katrā ziņā izdarīsim maksimāli, lai tas būtu kvalitatīvi labi, redzams, baudāms un skatāms, un bieži vien nofinišējot projektu, mēs vēl turpinam viņu, tā teikt, tjūnēt vai uzlabot paši priekš sevīm, priekš savu portfolio, kur YouTube apskatīties, un mēs mēģinam tā kā izdarīt maksimāli tik daudz, lai nav tā, kad bieži vien Latvijā ir, nu, vienalga, kā būs, tā būs. Un, man liekas, tas vienalga bieži vien iesēžās tik dziļi, kad tu jau vairs nesaproti, un tāpēc labāk ir būt godīgiem pret sevīm un teikt, es izdarīju maksimāli visu iespējumu un neiespējumu, lai šis projekts būtu šāds un šādā veidā realizēts. Ok. Skaidra lieta ir, kad Latvijā ir mazi budžeti un blablabla un visādas citas lietas, bet kas ir tas, kas tev tieši patīk Latvijas reklāmas, marketing, komunikācijas, tirgu, kaut kas tāds, ko tu novērtē tieši, kad yes, tas ir tas, kāpēc es gribu Latvijā darboties un saprotu, ka tur kaut kur aiz robežām ir zaļāka zāle, bet tomēr es gribu Latvijā palikt un darboties. Es gribētu pateikt, ka idejai nav ne reliģijas, ne idejai nav ne lokācijas, idejai nav laika nogrieznis, jā. Kad ideja iespējams radīt jebkurā vietā un jebkurā geogrāfiskajā platumā. Un man šķiet bieži vien Latvijā, par ko es gribētu uzslavēt, latvieši viņi ir tik neatlaidīgi un ar vēlmi realizēt tiešām globālas idejas lokālajā tirgu, mēģināt pierādīt marketinga vadītājiem, kas sēž uzņēmuma otrā pusē, ka šī ideja darbosies, kad viņai ir potenciāls un ka mēs varam to realizēt. Un man liekas, ka Latvija ir palikusi arvien labāka reklāmā, komunikācijā, globālāka, saprotamāka arī mentāli varbūt tās ārzemju tirgiem, līdz ar ko mēs esam pakārtoti maziem budžetiem, lokalizācijām, arī globalizācijām, kad ļoti daudz tagad head office ir Polijā, kad tad tikai ir adaptācijas, bieži vien mēs nesaprotam, kāpēc farmācijā vai kādā jogurtu biznesā ir, nezinu, 89. Gada stila reklāmas rulīši, ja, bet principā katrs atrod savu auditoriju un katram ir potenciālais pircējs, un iespējams tādam tam rulītim vajadzētu arī būt, bet Latvijā es novērtēju latviešu aģentūru darbinieku neatlaidību un vēlmi turpināt un darīt un nezaudēt savu es un nepateikt, kad, nu,
labāk noslīgo neizdarīt, bet man liekas, ir tomēr, kad latviešiem ir tā neatlaidība gan aģentūrās, gan cilvēkiem, jo Latvijā ir diezgan arī augsta līmeņa aģentūras un cilvēki, kas strādā viņos, un es personīgi arī ļoti daudz zinu, un es gribētu viņiem pateikties paldies, ka viņi ir pēdējo 2-3 gadu laikā Latvijas reklāmas industriju un komunikāciju padarījuši daudz saprotamāku, labāku, estētiskāku, gaumīgāku, un tāpēc diezgan daudz arī Latvijas zīmoli iziet pasaulē. Tieši tā latvieši ir spēcīgi un neatlaidīgi, un tā ir ļoti laba lieta, īpašība. Labi, mēs dodamies ātri mazā pauzītē. Nu, ko sveicieniem atpakaļ otrajā daļā. Turpinam mūsu interesanto sarunu. Man ļoti patīk pirmā daļa. Nu, kā tevi bail šajā dzīvē? Bats, jā. Aiziet, man patīk šie brīži. Šis ir labs jautājums. Profesionālās pauzes, bet mums ir viss pasaules laiks, tu zini, jā? Tu droši izdomā un stāsti. Laiks ir limitēts, kā tu arī pats zini. Man laiks neeksistē, tu zini. Nu, jā, tā mēs varam dzīvot dažādās planetārās visuma dimensijās. Jā, un tam līdzīgi, kas man biedē? Man biedē zaudēt empātiju un zaudēt uzticēšanos cilvēkiem, jo bieži vien es novērtēju paldies daudz vairāk nekā kaut kādu finansiālo ieguldījumu. Un, kā mēs zinām, mūsu laikmetā vārdi ir zelta vērti, vārdi ir, kas spēj ārdīt un iznīcināt, vārdi, kas spēj iedvesmot, un es baidos zaudēt to sajūtu, un to spēku tam tai ticībai sev, cilvēkiem un sev apkārt. Un man liekas, ja to tu pazaudē, tad tev pazūd daļa no tevīm, un tu nespēji vairāk adekvāti līdzdarboties šī te ekosistēmā. Tā man gribētos teikt. Kas ir tas, ko tu gribētu pēc sevis atstāt? Ļoti labi jautājumi otrajā. Man otrā daļa ir mīļākā. Otrā daļa ir mīļākā, jā. Un var redzēt. Es gribētu pēc sevīm atstāt sajūtu, jo mēs dzīvojam tādā mirkļu pasaulē, un mēs arvien vairāk un vairāk saskaramies ar sajūtām, un mēs bieži vien atceramies sajūtu, kā mēs esam jutušies tanī brīdī vai tanī situācijā, vai tanī pašā jūrkalnē stāvot stāvkrastā. Mēs redzam saules rietu, kā mēs jūtamies, to mēs atcerēsimies uz visu mūžu. Un man liekas, ka tas ir viena no tām svarīgākajām lietām. Mm-hmm. Vai ir kaut kas, ko tu nožēlo? Man nav dzīvē gadījies nožēlot nekādu veidu rīcību, jo mēs no katras rīcības vai no kaut kādiem notikumiem esam mācījušies. Lai cik tas banāli neskana, iespējams, dažas lietas mūs padarījušas ir stiprākas. Un bieži vien man liekas, ka tā sajūta par to, ka tu sāc palikt par cilvēku, kas paliek imūns pret kaut kādiem dzīves notikumiem, man liekas. Un tas varētu būt tas mans īsais atbildi šim te jautājumam. Es saprotu, ka tavā darba vidē, kā jau kurā citā vidē ir, pilni ar momentiem, kas ir stresa pilni. Kā tu tiec galā, kad ir tā, ka tiešām daig zem kājām rupi runājot, un ir tāds brīdis, ka nu tiešām tas nav kaut kāds izdomātais stresiņš vai izdomātā kaut kāda tāda diskomforta pilna situācija, bet ka tiešām ir tāda stresa situācija. Kā tu tiec ar to galā? Man ļoti labi palīdz jūra. Es vispār esmu ļoti tāds kā ūdens cilvēks, jūras cilvēks. Man palīdz ūdens pastaigt gar jūru, gar pludmali, gan kāpām. Man palīdz daba, un tur es varu būt es pats. Un savā ziņā es esmu diezgan introverts cilvēks. Un jā, prezentācijās vai tādā veidā es izpaužos, es stāstu, prezentēju, bet patiesībā arvien vairāk es saprotu, ka es esmu introverts cilvēks, un ka man patīk vairāk būt ar īstajiem draugiem tā vārda vērtiem, pastaigā gar jūru, kas man palīdz
pārdomāt, izdomāt, relaksēties, bišķīt nomierināties, jo dzīvojot diezgan dinamiskā vidē šo 17 gadus, tā industrija atstāja nospiedumus gan veselībā, gan atstāja nospiedumus arī, iespējams, mentāli, kurus tu var arī nepamanīt. Tāpēc, man liekas, daba ir tas, kas ļoti palīdz. Un savā laikā bērnībā es dzīvoju kolkā, man vecais ir lībietis, mazirbas, un tā jūra, kad saule aust un riet jūrā, tā ir unikāla vieta tikai kolkā. Un, man liekas, kolkā jūrmali iedot tādu ļoti lielu spēku un plašumu tevī, lai tu nomierinies, lai tava jūra sabalansē to vibrāciju ar īsto jūru, mēģina kopā nomierināties, tas iedot tādu patīkamu trīsas vai tirpas tev ķermenī. Un bieži vien mēs te dalam cilvēkus, kas klausās mūziku, vieniem ir zosāda, otriem nav, tad es pie tiem cilvēkiem, kam ir tā zosāda, un arī vējš un jūra man to rada, un tāpēc tas arī mani savā ziņā nomierina. Šis bija ļoti labi izsmeļoši. Paldies tev par atbildi. Kurš ir tāds projekts, ko tu atcerēsies vienmēr? Un tagad tu tā pasaka, kurš projekts bija tas, ko tu atcerēsi? Kas tev pirmais nāk galvā tagad prātā? Viens no projektiem, ko es atcerēšos viennozīmīgi, tā ir arktiskā ekspedīcija, ko mēs savā laikā taisījām Latvijas Universitātes fondam, kur četri geologi, īsti zinātnieki devās uz Arktiku pētīt, un viņiem tāds dzīves sapnis ir izveidot polāru pētniecisko bāzi Latvijas, jo Latvija īsti vēl nav, es tik saprotu, tanī saimē, bet viņiem tas dzīves sapnis ir tāds, un lai cik tas smieklīgi nebūtu, mums bija Norvēģijā filmēšana, un filmēšanas laikā viens no geologiem bija līdzi kā models, kā tēls, ko mēs filmējām, viņa pastaigu pa glešeriem, tiem glaciāriem un ledājiem. Un tad viņš teica, man ir tāds dzīves sapnis, un tā mēs sākām runāt, un tad mēs, hei, mēs varam palīdzēt, izveidojam superīgu kampaņu, arktiskā ekspedīcija, ka tie ir 100 gadi atpakaļ, latviešu polāru pētnieki dodās uz Arktiku, un tā mēs var redzēt birojā arī bildes, un tad ir ceļojošā foto izstāde bija, un man liekas, tas bija tāds pienesums šim projektam tādā Latvijas līmenī vai Latvijas nozīmē, un mums patīk piedalīties projektos, kas tomēr ir Latvijas nozīmes projekti, kas dod kaut kādu impulsu vai iedvesmu pārējiem sarosīties un kaut kādā savā disciplīnā vai savā nišā īstenot šīs te fantastiskās ieceres. Tā gribētu pateikt, ja kā Elons Masks visiem stāsta par multiplanetāru nākotni un cilvēci, kad cilvēki dzīvos uz Marsu, un viņš to tik neatlaidīgi dara, kad man šķiet, kad vajadzētu būt vairāk šādiem cilvēkiem. Protams, viņam ir cita tā niša un kategorija, bet ja mēs runājam kādā Latvijas līmenī, tad man liekas, ja mēs šeit esam, tad mēs arī gribam šeit radīt un būt daļa no Latvijas kaut kāda zīmola, tēla veidošanas, no zinātnes popularizēšanas, ka tas ir svarīgi, jo šobrīd arī šī neparastajā laikā mēs saprotam, ka ķīmiķi, ārsti ir vieni no svarīgākiem varbūt šobrīd cilvēkiem, un varbūt iepriekš tā bija viena no nenovērtētākajām profesijām, ka tu izvēlies, par ko tu gribētu kļūt. Tāpēc stāsts, ko es labāk atcerēšos, es noteikti labāk atcerēšos projektus, kas ir devuši kaut kādu labumu tādā Vislatvijas mērķa vārdā. Tas pats Latvijas bērnu fonds, ka mēs palīdzam bērniem cietušiem pret vardarbību, vai kas nāk no nelabvēlīgām ģimenēm, vai invalīdi bērni. Mēs palīdzām arktiskai ekspedīcijai sasniegt izvēlētos mērķus. Mēs palīdzējām izveidot bezvēsts LV aplikāciju pazudušo cilvēku meklēšanā. Jums bija ļoti nelāks gadījums Indijā pazudums pazīstama meitene, kuru beigās atrada, bet jau mirušu, un mēs sapratām, kad ir jārīkojās, un mēs kādu pusgadu nostaigām pie lielām kompānijām, piedāvājām šādu risinājumu, tāpat arī piedāvājām ministrijām, konkrētām
Bet to nevienam nevajadzēja. Un tad mēs paši ar saviem spēkiem šo te īstenojām, notestējām, un šī platforma darbojās. Un saucamais quick response, ātri reaģēšana, ātri meklēšana, efektīva meklēšana, palīdz atrast dzīvus cilvēkus un palīdz glābt kaut vai dažas dvēseles. Precīzi teici, jā, mums to visu nevajag, kamēr ar mums tas nenotiek pašiem personīgi. Un man ļoti patīk, ka tu ļoti bieži piemini to, ka arī pieslēgtām kamerām par to Latviju un par to patriotismu. Tu saki, jā, man piedāvāja, tu par sevi to runā, ka tev piedāvāja lielas tādas aģentūras būt tur, darīt šito, varbūt tas pat ir kādam nereāls utopis sapnis, bet tu to nedari, vai tu to pamēģini, un tu saki, ja reiz esmu Latvijā, es esmu Latvijas, tad man tas pienesums jādod savai valstī. Tas bija ļoti forši, man patīk arī tagad, piemēram, piemini, kad ir tie sociālai projekti, kur tu piedalies arī par to, ka cik forši ir Elonas Maskas, bet hei, es esmu Latvijā, un man vajag to pienesumu arī Latvijā iedot. Kaut mēs visi tā domātu, un liela vismu, kaut vai daļa, maziņa, bet no sabiedrības tieši tāpat domāt. Bet paturpinot to, ko tu teici, man ļoti patīk arī, kad par sapņiem tu runā, un tu pieminēji sapņus, un es esmu cilvēks, kurš tic, ka sapņi ir jāpasaka skaļi, jo tad visums sāk rīkoties un darboties. Es neesmu no tiem, kas piekrīt, kad cilvēks pasaka sapnu, tad uzreiz ir kaut kāds tas pret arguments, kad ej, kāpēc tu pateici to, tas vairs nav sapnis, tagad jau visi par to zina. Bet kas ir tavs sapnis? Kas ir tas, ko tu savā galvā prātā turi kā sapni? Sākšu ar to, ka visums bieži vien izspēlē ļoti interesantas scenārijas, un dažādi scenāriji ir vieni fantastiski scenāriji, ir melodrāmas, visticamāk ir arī savu veidu trilleri, tad jāsaka to, ka katram cilvēkam ir savu veidu izvirzīti dzīves sapņi, bet drīzāk es gribētu teikt prioritātes kādā veidā, tu gribi pašizglītoties vai attīstīties un gūt tās zināšanas. Mans sapnis ir īstenībā Latvijā realizēt vienu projektu, ko mēs bijām iecerējuši savā laikā. Tā ir Latvijā radošā skola, kur pasniedzēja ir praktiķi, kas reāli strādā aģentūrās, kas ir radījuši fantastiskus projektus. Un mans sapnis būtu īstenībā izveidot Riga Academy of the Modern Arts vai Media Arts, kurā būtu vairākas disciplīnas – fotografēšana, filmēšana, scenārijs, dizains, grafiskais dizains, stratēģija, projektu vadīšana, tehnoloģijas vai tas saucamies interaktīvās lietas. Un šī vietā studentiem būtu iespējams šī ekosistēmā pievienoties un 3 mēnešu ciklā iziet apmācības kursu, tad gada laikā viņš var iziet 3-4 disciplīnas, kur ir pasniedzēji arī no ārzemēm, vieslektori, community, un iedot iespēju vai tramplīnu jaunajiem studentiem satuvināt ar darba devēju un viņi kā darba ņēmēji. Teiksim, tā ir liela kompānija, kas piedāvā brīfē ar reāliem brīfiem, kad studenti strādā pie reāliem produktu prototipēšanām, izstrādāšanām, dizainiem vai filmēšanām. Tad ir tāda skola, man liekas, iedotu to radošo potenciālo tādā Latvijas līmenī, jo, kā mēs zinām, Latvijā ir ļoti fantastiski uzņēmi Microtika, jā, Safa tehnika, jā, Mother Cosmetics un dažādi, un viņiem ir fantastiski produkti, kas tiek attīstīti. Un man liekas, Latvijā ir svarīgs tas radošums, jo, kā mēs zinām, Latvija manā uztverē ir, nu, tas ir man tāds koncepts. Mēs Latvijā esam pa vienam. Mm-hmm. Mēs Latvijā esam pa vienam. Mēs esam viens talantīgs krokodīls Dandijs, pēc kura ir uzfilmēta filma pēc latviešu, ja, no Dundagas, slavena filma par krokodīlu Dandiju. Mums ir viens super talantīgs industriālais dizainers, kas strādāja pie Porsche 20 gadus, izveidoja Porsche lampas, tās specifiskās, kuras redzās. Mums ir super talantīgs cilvēks, kas devās Amazonai, sauc latviešu upju vārdos, Amazonas dažādas upes, ja. Mums ir Sonora Vaits dziedātāji, mums ir galanti, mums ir super divi talantīgi skeletonisti, mums ir viens super talantīgs BMX, mums ir viens divi talantīgi
basketbolisti. Mēs latvieši esam maza nācija, un mēs esam visās disciplīnās pa vienam, pa diviem. Tāpēc man ir tas koncepts. Mēs esam pa viens, bet mēs esam viens un labākie tur. Mums nav 10, 20 cilvēku. Mums ir, nezinu, 20 hokejisti, kas spēlēs super tur astotniekā no sērijas, jā, sportā. Ja mums ir, nezinu, divi volejbolisti, tad viņi super tur trīniekā spēlē. Tas nozīmē, ka mums katrā dzīves, kultūras, mākslas, kāda veida disciplīnā ir bijis kāds viens, kurš ir sasniedzis diezgan liels augstums. Un man liekas, tas ir skaisti. Nu, viens baledējotājs Barišņikovs, piemēram, ja, vai Liepa arī divi, vai tas pats karībās cilvēks, kas no koraļiem taisīja dažādas tur mājas, un viņš bija ļoti super populārs. Ja. Un tu mēs esam nācija pa vienam. Tas ir, man liekas, baigi skaisti. Jā, Fain, pa vienam, pa diviem. Jā. Vairāk, nē, pa pārīšiem. Bet katrā disciplīnā mēs Bet esam katrā. Un top. Tieši tā, tas pats arī par tenisu un vispārējo. Ok, kas ir tavs vērtības? Manas vērtības ir empātija. Es gaidīju, pirmā empātija. Ir viennozīmīga, viena no... Man šķiet manām vērtībām, jo es ļoti emocionāls cilvēks un empātisks, un man bieži vien uztrauc dažādas lietas. Ja, piemēram, es redzu Kijevā notiek Maidans, sākumā tā ir tāda mierīga demonstrācija, kas cīnās par savām tiesībām. Līdz ko es redzu, ka cilvēks paņem molotovu degošu pudeli rokām ar otram cilvēkam. Man liekas, tas ir tāds nonsens mūsu laikmetā, vai piemēram, Man liekas, ir dīvaini, kad cilvēki bieži vien tādā skrējienā ir aizmirsuši. Viņiem interesē, ko dara Jennifer Lopez, vai viņiem interesē, ko dara Toms Cruise, bet viņam neinteresē, ko viņam mamma dara Dundagā, piemēram. Jā. Vai viņa tuvākais draugs, kam viņš nav sen zvanījis. Un man liekas, ka mēs tik traki skrienam tādā informācijas plūsmā pakaļ lietām, bet patiesībā mēs esam nonākuši šeit. Tātad empātija, no kuras izriet ļoti daudz, kas vēl pēc tam tālāk. Mm. Kas ir bijis tāds, no kā tevi bijis savā 17 gados, varbūt arī visā savā dzīvē, no kā tevi bijis bail, bet tu tomēr esi izdarījis to kaut ko, un tu saprati, šitas bija tas, kas man īstenībā bija nepieciešams. Kad otrā pusē tām bailēm bija kaut kāds tāds, nu, pamatīgs ieguvums. Nevis vienkārši, ja es to izdarīju, es nolacu gumiju, bet kad tu jūti, ja varbūt arī tas varbūt kādam tāds jā, notikums, bet kad tu saprati, kad jā, super, kad es parakstījos, bija ļoti baila, bet tur bija tas, ko man vajadzēja. Un savā dzīvē es diezgan esmu liels maksimālists, un es ar gumiju neesmu nekad lecis speciāli, lai izliktu no 4 kilometriem brīvajā kritienā. Un to es esmu realizējis divas reizes savā dzīvē, un tā bija tāda uzdrošināšanās tam lecienam. Un man liekas, kad uzdrošināties ielikt kādā neparastā vidē vai doties uz Ameriku, piemēram, dzīvot Navajo indiāņu rezervācijā vai dzīvot Montana štatā Blackfeet Indian Reservation Glacier National Parkā vai arī dzen lekt ar izplēti no 4 kilometriem, izdarīt uzreiz un maksimāli, lai sajust to patieso īsto garšu. Jo, ja tu lec sākumā ar gumiju, pēc tam tu lec tur vēl, tu lec no 800 metriem, kur uzreiz atverās izpletnis, jā, bet tu tā kā nivilē to autentisko to sajūtu, bet ja tu izdari uzreiz maksimāli iespējamo, ko var izdarīt, tad brīdī tā sajūta ir, kā teikt, tīra, patiesa un tāda izteikta, un tad vienkārši refrešo sevi, man šķiet. Jā, tev no tas process, kā tu lēnām step by step, soli pa solītim, bet uzreiz paņem maksimālo un viss ļoti interesanti, jā. Un tāds dzīves sapnis, ko es gribētu uzdrošināties, man ir sapnis vismaz aiziet un uzkāpt līdz Everesta pirmajai bāzē, jo man kalni ļoti vilina un es ļoti interesējos par K2, interesējos par Everestu, interesējos par Elbrusu, interesējos par dažādām virsotnēm un arī augstumiem un mēģinu saprast, nepazaudēt savā vecumā to laiku, kad es to vairs nevarēšu īstenot. Un iespējams, tas mani biedē, ka savā mirklī es būšu par vecu to izdarīt, bet es domāju, kad ir jāsaņemās un jāizdara. Mēs tikko nonācām pie vēl vienām bailēm. Bet
Kā bija dzīvot ar indiāņiem tajā rezervātā? Vispār kā tas viss notiek? Varbūt tur vairāk pastāstīt, jo tas ir ļoti interesanti. Kā mēs zinām, Native Americans indiāņi arvien mazāk un mazāk paliek. Vispār tas cilvēku daudzums jau tur ir saruts diezgan maz uz to visu lielo. Man izdevās padzīvot Skait. Amerikā 2 gadus. Es nodzīvoju Grand Canyon tādā, tā kā, kā lai saka, Navajo Indian Reservation, kur mēs kopā ar tiem Navajo indiāņiem strādājām tādā kā Grand Canyon hiking parkā, kur cilvēki dodās pastaigā, hikingā. Un sākumā es biju redzējis filmu Runājošais ar vēju, Nicolas Cage, un man tā asociācija bija šāda, un es sāku runāt ar viņiem, bet viņi ļoti atvērti, un viņi tādi, bet viņos vēl joprojām ir tā sāpe par to notikumu, kad viņi ir palikuši it kā bez savas zemes, jo viņi ir Native Americans, mm-hmm. jā, pārējie ir visi mm-hmm. iebraucēji, imigranti, mm-hmm. un viņi tomēr tā uz tiem baltajiem, ja tādā drīkst teikt, skatās mm-hmm. savādāk nedaudz, bet viņi ir ļoti draudzīgi un atvērti, un savukārt Blackfeet indiāni, viņi mentāli nedaudz savādāk, atkal ir viņi tādi vairāk noslēgtāki, dzīvo savās vairāk komunās, un tā. Tas bija Montanas štatā, kur es dzīvoju, un tā, un, nu jā, tā multikulturāla vide, kad tu satiec daudz dažādas tautības dzīvē, viņa tomēr iedod to plašāku skatījumu, un tu vairāk saproti tos cilvēkus, varbūt tās, un tev ir lielāka izpratne par cilvēci kā tādu, man šķiet. Kas ir tas, ko tu visvairāk iemācījies no šiem indiāņiem? Varbūt no vienas tās, teiksim, tā cilts un no otras cilts? Man izdevās strādāt kopā ar Navajo indiāņu vienu sievieti. Un viņa ļoti ir disciplinēti, viņa ir ļoti pedantiski pret darbu un savā ziņā, lai cik netipiski liekas, bet patiesībā viņi ir ļoti ļoti atbildīgi cilvēki. Man liekas, tā atbildība arī nāk no viņiem, jo tādā darba kolektīvā strādājot, tu vienkārši nevari būt bezatbildīgs, vai tu nevari būt, nezinu, tur neizdarīt kaut ko, jo viss ir pakārtots apkārt. Tā kā mūsu planētā Zeme visumā arī, jā. Mm-hmm. Ka mēs mijiedarbojamies viens otru ietekmējumu kaut kādā veidā, vai tu ar, nezinu, savā tanī slēgtajā community, kurā tu apgrozies, noteikti ir kaut kādas lietas, kā jūs redzat to pasauli, kā uztverat pasauli, kādas sarunas notiek, kādas vērtības ir, un tās ir dažādas, un man liekas, tas ir forši, ka tu iemācies kaut kādu pedantiskumu, kārtīgumu un disciplinētību no tā. Ja tu rītā pamostos un vairāk nebūtu tas, ko tu dari, šis amats vairs neeksistē. Ko tu darītu? Kur tu sevi atrast? Par šo es biju ļoti domājis, kad es stājos universitātē, un man tāds nerealizēts sapnis bija arhitekts īstenībā. Arī. No, man arī high five. Jā, tas pats. Un man arhitektūra ļoti patīk, un man patīk pastaigāties, ja es braucu kaut kur uz... nezinu, uz pilsētām kādām man ļoti patīk pastaigāties pa pilsētām, papētīt arhitektūru, kā ir uzbūvēts, kādas vadlīnijas, kādā veidā. Man liekas, es gribētu būt arhitekts, ja tas būtu iespējams. Man šķiet, ka ļoti interesants amats, ļoti interesants. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc es nekustamos īpašumos. Vismaz tuvāk arhitektūrai, tuvāk plānošanai, tuvāk stāv plāniem, fasādēm, visam kam, kas ir par un ap un visu to. Bet tu zini, ka vienmēr ir laiks, vienmēr var to izdarīt. Jā, es zinu, un es domāju, ka jebkura veida remonts dzīvē tev iedot to arhitektūru sajūtu, arī, industriālā dizaina, cilvēku sajūtu, ka beidzot ir jāizplāno, un man ir, tas ir ļoti sarežģīti, jo sākotnēji man ir jāsaprot, kādā veidā tiek izveidots skapis vai iekārtots industriālais dizains mājā vai telpā. Pēc tam es sāku domāt, kādā krāsā kāds materiāls, es sāku neizvēlēties, es domāju, šitā būs labāk vai tā var būt labāk. Un tad tu dzīvo tādā izvēļu pasaulē, mēģināt izdarīt labāko, bet strādāt pie tiem projektiem, tad tu arvien vairāk un vairāk nonāc. Un tas, man liekas, stāsts ir par origami putniņu. Kad cilvēks nenāk veikalā, origami putniņš stāv, viņš saka, cik maksā, tas maksā super dārgi.
Un viņš saka, papīra gabals, kāpēc, un tā. Un tas veikalnieks saka, nāc, iesim, parādīšu. Viņš aizved viņu uz citu telpu, un citā telpā ir 1000 origami salocīti nepareizi. Mm-hmm. Viņš saka, šis mazais putniņš ir tas, pie kā es esmu nonācis, izējot savu šiem 1000 putniņiem nepareizi salocītajiem. Es esmu nonācis pie šī te pareizā vienā, tāpēc viņam ir tā lieta, un jūs maksājat par manu zināšanu. Nevis īstenībā par to izveidot putni, uzreiz, jo tas ir jāzina, kā to tu dari, vai ne? Tieši tā, mm-hmm. tieši tā. Ļoti labi šis salīdzinājums. Tas ir tas success overnight. Respektīvi, ka tu kaut ko esi sasniedzis viens nakts laikā, bet tu saproti to, ka tās naktas, tas process ir bijis 10, 15, 20, ja nevarbūt pat 40 gadi. Un tad vienā dienā ir tas success overnight, tieši tā. Tā to var saukt. Tu zini, ka vienmēr var arī palikt par autobusu šoferi, jā? Tikai vairs nebūs Ikarus, tagad būs Škoda, ir Airis Bass vai kaut kā tā viņa savas. Uz ūdeņu rādu. Uz ūdeņu rādu varēs. Tā ar Tesla varēs, jā. Bet tas tā humoram. Kas būtu tas, ko tu mācīsi saviem bērniem? Sākšu ar to, kas gribu. Lai viņi ir empātiski. Uzminē. Jā, nu mēs tagad... Tā atkārtojamies par to empātiju, bet es gribētu, lai mani bērni būtu pašpietiekami, lai mani bērni mēģinātu izprast pasauli un būt daļa no šīs pasaules un mēģināt viņā būt līdzatbildīgi un dzīvot šim laikmetam līdzi, jo šis laikmets ir ļoti nežēlīgs, kā mēs zinām. Un mēģināt īstenot savas ieceres, nevis uzlikt kaut kādu veidu dogmas, vai tev ir jābūt juristam, vai tev jābūt ekonomistam. Es gribētu, lai mani bērni darītu un izpaustos tā, kā viņi vēlās, tā, kā viņi ir iecerējuši, vai tā ir viņu dzīve, un viņi ir atbildīgi par to. Es tik varu mēģināt viņus atbalstīt vai suportēt un savā veidā to darīt. Jā, bērniem tā tēma ir tāda diezgan sāpīga, jo strādājot ļoti stresainā vidē, šobrīd es īsti pie bērniem nespēju tikt, un man pagaidām bērni, tā kā to, ko es gribētu, tā kā meitu, man laikam pagaidām tuvākā laikā nesanāks. Tā kā tā. Nekad nevar zināt. Nekad nevar zināt, tieši tā. Viss var mainīties vienā dienā. Bet... Kas ir tavs dzīves kompas? Ar to es biju domājis, citam tā ir reliģija, citam tas ir Dievs, citam tas ir kaut kas cits. Kas ir tavs dzīves kompas? Mans dzīves kompas, drīzāk es to gribētu nosaukt vai pārformulēt, nevis dzīves kompas, bet manas dzīves vibrācijas, lai viņas būtu sabalansētas ar esošo vidi. Un esošo zemi, kurā es dzīvoju. Es nerunāšu šeit par sistēmu vai politiskām lietām vai valsti kā tādu. Es vēlos, lai mans dzīves kompas vienmēr vibrācijā būtu ar manu iekšējo pasauli. Ar to autentisko gadu, jā, kas ir iekšā. Un lai viņi būtu mierā ar to, kas notiek apkārt. Un tā vide vienkārši vienu otru papildina. Un es jūtos piederīgs šeit. Un pašpietiekams un ar iespēju pašrealizēties. Tālāk. Būt mierā ar sevi. Kas ir tas, ko mēs no tevis vēl varam gaidīt? Ļoti kreatīvs cilvēks, esi ļoti darbīgs cilvēks, kas tev tagad tuvākajā nākotnē notiek? Kas tev plānā ir? Tuvākā nākotnē ir iecere pāris projektiem labiem. Un cerams, mēs viņus arī drīz laidīsim gaismā un ziņosim par viņiem. Tas ir tādā profesionālā vidē. Bet viennozīmīgi turpināšu līdzdarboties un palīdzēt studentiem. Turpināšu vadīt lekcijas ārzemēs un piedalīties ārzemju festivālos un žūrēt un vērtēt darbus un mēģināt pētīt, kas notiek pasaulē globāli. Un dzīvot līdzi laikam un mēģināt īstenot un realizēt idejas tepatās Latvijā, un lai ir kāds pienesums tā laikam. Nu, man bija sapnis, protams, uzrakstīt grāmatu, zini, lai cik banāli tas neskanētu. Es ticu, zinot, redzot tavus tekstus, es zinu, ka tev būs.
tam vajag kaut ko vairāk, visticamāk. Un tas, kas ir pateikts, un kaut kam nākamajam, ko gribētos pateikt, ir jānobriest vai jānoiet kaut kādam dzīves posmam, lai to varētu izdarīt. Tad šobrīd ir pāris domas, bet tas pagaidām ir tādā tālākajā plauktiņā nolikts, bet es ceru, ka vecumdienās varēs izvilkt ārā un varbūt tās reanimēt kaut ko. Tas ir tas, ko es tev novēlu. Piepildīt visus tos sapņus, piepildīt visas tos to-do listus, kas tev ir ielikt tuvākā nākotnē, tālākā, protams, arī grāmatu un visu pārējo. Bet paldies tev par sarunu. Ļoti forši. Kurš to būtu domājis, ka pēc 15 gadiem mēs sēdēsim pie viena galda un... Un Latvijā. Un tas Ralfs, kurš pirms 14 kaut kādiem gadiem gāja pie tevis uz Alfa Baltika stabielā, likās, jei, būs tas lielais gads, te viņš ir. Paldies tev liels par sarunu. Paldies visiem, paldies, kas klausījās, skatījās. Paldies. Tiekamies vēl kā pavisam drīz. Jā, paldies visiem.